Viens no biežākajiem jautājumiem, ko cilvēki mums sūta, ir, kā būs ar naudu, kā es varu pelnīt, turpināt pelnīt kā uzņēmums, kā es varu atrisināt grūtības, kas ir saistītas ar pelnīšanu, un kā lai es arī kā profesionāls, kā algots darbinieks nenoeju pa burbuli. Tāpēc šodien man un Elīnai Pelčerei, kas ir finanšu koučs, pārdošanas koučs, kas ļoti veiksmīgi palīdz cilvēkiem pelnīt vairāk, tērēt mazāk, mums ir saruna par tām tendencēm, ko mēs redzam, kas varētu notikt, par tām tendencēm, ko mēs jau redzam notiekam, un kas varētu dažādu jomu speciālistiem, dažādu jomu uzņēmumiem tīri derēt kā kaut vai uzvedinošas idejas, ko pašiem apstrādāt tālāk. Un starp mūsu sarunā minētajām lietām būs arī gana daudz ieteikumu, ko var tieši tāpat arī ņemt un likt lietā un izmantot. Mans sirsnīgs aicinājums ir to visu darīt ar saprātu un paņemt no šīs sarunas tikai to, kas tev der, Un atmest to, kas tev nedara. Nē, mums nav garantijas, ka viss, ko mēs izrunājām, tieši tā arī būs. To neviens nezina, nevienam rokās nav nākotnes paredzēšanas bumba. Bet izmanto to, kas tev dara, atmet to, kas tev nav vajadzīgs. Tāpēc, Elīna, liels tev paldies, ka piekrit uz šo sarunu. Prieks. Prieks būt šeit. Tad kas ir tās sfēras, kas varētu mainīties? Interesanti ir tas, ka šajā laikā man sanāk diezgan daudz konsultēt, un cilvēki tā kā sadalās divās frakcijās. Viena, kas saka, ka ai, nu pēc tā Magic 14 viss būs tieši tāpat kā agrāk. Un daļa, kas jau tagad rīkojas ļoti proaktīvi, ja nu nekas vairs nebūs tieši tāpat kā agrāk. Un pat, ja viss būs tāpat kā agrāk, es iesaku vienkārši paskatīties, kādi vēl varētu būt varianti. Jo, man liekas, arī jautājums ir, vai ar esošo biznesa modeli pēc 10 gadiem es joprojām tā kā būšu aktuāls biznesā vai nē. Un viena lietā man nesen bija konsultācija ar sporta treneri. Un viņi ļoti ilgu laiku loloja sapni par savu sporta klubu, kā viņi to grib atvērt. Viņi jau bija aprēķinājusi visas investīcijas. Un pateicoties šai krīzē, teiksim, tā kā ir, viņa bija spiesta vadīt online apmācības. Un online treniņu, Zoomā, un viņi visu laiku tā kā pretojās tam, ka, nu, nezinu, man īsti negribās, tad es nevaru komunicēt ar klientu tā kā līdz šim. Un tas, ko gan viņas klienti teica, gan arī viņa pati saprot, ka tātad tie klienti, kuri uz sporta zāli iet ļoti nelabprāt, jo viņiem, piemēram, nepatīk tās pašas dušas un mazgāties ar visiem kopā, un tas ir laiks, un tas ir viss kaut kas. Viņiem tā ir brīnišķīga iespēja darīt to visu no mājām, patiešām izvīst, izsportoties un doties atpakaļ uz savu foršo dušu. Un ja viņi paskatās arī no tā sava biznesa plāna viedokļa, cik ļoti daudz naudu viņa ietaupa ikdienā par telpu nomu, par administrators algu, vēl pārējiem cilvēkiem, kas ir un telpu iekārtojumu, visu inventāru, tā nauda ir milzīga. Un iespējams, ka visi sportisti uzreiz neatgriezīsies tagad pie šiem ieradumiem, ka daļa noteikti ies atpakaļ uz sporta zāli un visticamāk, kad svaru zāles tas ļoti varbūt neietekmēs, bet tur, kur visur ir aerobikas, jogas, pilates, manuprāt, tā būs viena no nozarēm, kas ļoti mainīsies. Jā, man šķiet, ka te ir jāņem arī vērā cilvēku specifika, ir introverti un ir ekstraverti. Un viena no lietām, par ko ekstraverti šobrīd nu, diezgan dabū ciest, ir tas cilvēku trūkums, tā reālā komunikācija, tā būšana saiknē ar otru cilvēku. Un visticamākais, ka šie cilvēki atgriezīsies pie iešanas uz konkrēto vietu, lai tas workout, lai tā vingrošana notiek tur. Savukārt tādi ķēmi, tā kā es, nu tādā pozitīvā nozīmēs par sevi to domāju, kā ķēmes bišķiņ. Man ir slinkums veltīt laiku, lai aizvilktos līdz sporta klubam un atvilktos atpakaļ, jo ar mazu bērnu mājās katra minūte ir no svāra. Savukārt es gribu vingrot pie vislabākajiem treneriem, Un, attiecīgi, man nepatīk tas ierobežojums, ja es esmu pilnā zālē, man ir tikai tik atvēzēšanās iespēja, cik tur ir, bet es gribu vislabāko treneri. Piemēram, nesen mums bija iespēja izvingroties pie Ralfa Upmaņa, un tā sajūta ir fantastiska, viņš pievērš uzmanību man, viņš pievērš uzmanību citiem cilvēkiem, un es esmu pie tāda spica trenera, es gribu vēl. Un, ja es to varu dabūt savās mājās, kur ir man šīta trenera uzmanība, man ir viņa enerģija, man ir viņa drives, nu, jā, es
to ļoti vēlos izmantot. Un man šķiet, ka te ir arī ļoti daudz labas lietas iekšā, jo, piemēram, tūlītās nāk vasara virsū. Un vasarā lielākā daļa jogas studiju, vingrošanas zāļu, sporta klubu ir tukši. Savukārt, ja es zinu, ka vasarā es arī gribu labi justies, un ja man nav jāiet uz to zāli, bet es noteiktā laikā ar treneri, kas ir man piemērots laiks un trenerim dar laiks, varu vingrot onlainā, es visticamākais joprojām turpināšu maksāt naudu par šīm te vingrošanām. Tas var arī izrādīties tīri pozitīvi attiecībā uz zāli. Viena traka lieta, ko es esmu pamanījusi, ir, ka līdz ar to ir pieaugusi ļoti pamatīgi konkurence. Jo šajā brīdī, kā sporta klubs, ja, piemēram, man būtu sporta klubs, es vairs nekonkurēju tikai, ja, piņemsim, man sporta klubs ir Āgenskalnā, ar visiem, kas ir Āgenskalnā vai dzīvo vai strādā Āgenskalnā. Es konkurēju tajā brīdī ar visu pasauli, ja tas cilvēks grib būt pie tā trenera un viņam dar tā valoda un viņam dar tas laiks. Līdz ar to šī ir lieliska iespēja visiem saucamajiem zvaigžņu treneriem, kur ir atpazīstami, bet tas netraucē izlausties arī tiem, kas ir nu, salīdzinoši nesen sākuši, bet ir ļoti būtiski, lai viņi tie, kas ir nesen sākuši, ļoti, ļoti rūpētos par saviem esošajiem klientiem, ka tie esošie klienti gribētu ar viņiem vingrot tālāk, nevis paspētu super piedāvājumu laikā aiziet pie kāda no zvaigžņu treneriem, jo jebkurš mēs varam kļūt par zvaigžņu treneri, ja vien sevi investējam, attīstamies, pieskatam, esam kontaktā, manām tendences un attiecīgi pielāgojamies. Elīna, kas tev vēl par piemēriem ir, kas mainīsies? Vēl, manuprāt, ļoti spilgti varētu mainīties arī konferenču sfēra, jo šobrīd jau sāk piedāvāt konferences virtuālajā vidē. Un tas paver ārkārtīgi daudz foršas iespējas, tāpēc, ka spīkerus es varu dabūt no visas pasaules. Viņiem vairs nav jāceļo, man nav jāgaida, kad viņa tūre būs mūsu pusē un tad man jāieliek savus konferenču datums tur ir. Bet es jau tagad varu ar viņu nobukot online. Tas noteikti organizatoriem maksās krietni mazāk, kas nozīmē, ka viens ir varētu būt arī, ka biļešu cenas ir mazākas. Tas uzreiz ietaupa arī visas ēdināšanas izmaksas. Un es dabūju kontentu. Tie, kas dodās uz konferencēm socializēties, tie, kuri vairāk izmanto šo networking momentu, jā, nu, viņi varētu nebūt sajūsmā un viņi visticamāk meklēs tās konferences, kas notiks joprojām klātienē. Un tomēr tas, kas ir jāņem vērā, kad visticamāk pieaugs arī virtuālās konferences un gan jau, ka tas ir tikai laika jautājums, kā atrisinās jautājumu par networkingu. Jā. Jo arī Zoom piedāvātās iespējas ar visām breakout rūmiem var tik daudz ko atrisināt, kad arī šo īstenībā drīz vien būs jau noteikti ļoti labi risinājumi networkingam. Jā, un tas ir arī pamatīgs izaicinājums visiem, kas šajā sfērā strādā, jo, pieņemsim, man un tev bija paredzētas maijā vienas apmācības. Un mēs abas divas vienojāmies, ka mūs tās apmācības interesē tikai tad, ja mēs varam piedalīties klātienē. Ka tieši tās konkrētās apmācības virtuālā veidā mūs neinteresē. Līdz ar to, tajā sfērā mēs neparakstīsimies uz virtuālo, bet būs cilvēki, kam derēs tieši tās apmācības virtuālā veidā. Par konferencēm ir tieši tā patās. Es esmu pieteikusies uz konferenci Nordic Business Forum, kas būs rudenī. Un es arī šobrīd sev jautāju, vai man interesē turp doties, tikai, ja man arī darētu to saturu saņemt nu, caur virtuāli. Un man šķiet, ka pagaidām virtuāli man tas nepārāk interesē. Man tieši vairāk interesē būt klātienē un piedzīvot to pašu notikumu, esot tur uz vietas. Bet vienlaicīgi ir tik daudz dažādu konferenču un apmācību, kur es labprāt piedalītos, bet man ļoti negribas tērēt veselu dienu, lidojot uz citu kontinentu, pielāgojoties laikamaiņai, un tos gan es labprāt tā gribētu redzēt virtuālā veidā. Līdz ar to ir ļoti jāskatās, ir ļoti jāpārzina šiem te organizatoriem sava auditorija. Un atkal, tajā brīdī tu vairs neesi vienīgā konference Latvijā. Tajā brīdī tu konkurē ar pilnīgi visām citām konferencēm, kas tavam klientam ir pieejamas un var būt aktuālas, ja tas cilvēks runā tajā valodā.
Un tas, man liekas, arī ir tas lielākais, kad saprast, kas interesē tavu klientu, nevis izdomāt, ka tu jau zini, ka tavi klienti tik un tā nāks, tāpēc, ka viņi vienmēr ir nākuši, bet šobrīd viņi ir arī iespējams pagaršojuši, nu notestējuši kaut kur citur, a kā tas ir onlainā. Un viņi var izdomāt, vai es ar savu naudu balsošu joprojām par tevi, vai es balsošu par pilnīgi citām lietām. Tas pats ir arī apmācību sfērā. Šobrīd tik daudz apmācības, kā šobrīd ir pieejamas online, es neatceros, kad būtu, un tā cena ir kritusies, kas nozīmē, tiem treneriem nāksies aizvien vairāk domāt, kas ir tas saturs, ko es dodu un par kādu cenu. Par apmācībām runājot, tu saki, ir cenas, kas ir kritušās. Es šajā laikā kopš sākās krīze, saprotot, ka kādu brīdi tā neziņa turpināsies, īsti neko nevar pasākt arī darba sakarā, man ir jāizmanto iespējas mācīties. Man ir jāizmanto iespējas mācīties, varbūt īsāku laiku. Un es pamanīju, ka ir piedāvājumi, kur tiešām ir cenas samazinājums, bet tie, kas man ļoti interesē, lielākā daļa ir par to pašu summu, par ko viņi bija pilnā laikā. Bet tā kā viņi mani ļoti ir interesējuši arī jau pirms tam, vai arī ir kļuvuši ļoti aktuāli šobrīd, pat ja viņi nesamazina savu summu, es aizeju un mācos pie viņiem, ja vien es to varu šajā dzīves situācijā atļauties. Tāpēc nevienmēr vajag domāt, ka tikai tad, ja citi laiž cenas uz leju, es arī esmu spiests laist uz leju, ir ļoti jāskatās, kā cilvēks uztver to vērtību, ko viņš pie manis dabūs. Un ja es uzskatu, ka es gribu pie viņiem mācīties, jā, varbūt es varu iet arī citur mācīties, bet es tik daudz neiegūšu, ir cilvēku daļa, kas būs ar mieru to summu maksāt. Būs tādi, kas uzskatīs, ne, jo lētāk, jo labāk, kāpēc, lai es maksātu vairāk, visur viss ir vienāds. Tas, kas attiecās uz verķiem, uz dzelžiem un tam līdzīgi, jā, es vienu pavārnīcu varu nopirkt šeit un praktiski ļoti līdzīgu pavārnīcu kaut kur citur krietni lētāk, varbūt es tiešām arī izvēlos to lētāko variantu, bet tur, kur ir cilvēka faktors, tur, kur ir meistara faktors, es ļoti padomāšu, vai tās zināšanas es tiešām varu dabūt citā vietā lētāk un man būs tikpat liels labums, ja tomēr man ir vērts maksāt to summu tādu, lai es tomēr mācos pie tā meistara, pie kuras vēlējos, vai pie tā speciālista, pie kuras vēlējos mācīties. Tieši tā, un tādēļ, man liekas, ir ļoti būtiski, ka visi tie, kas pasniedz jebkāda veida apmācības, gan privāti skolotāji, gan tie, kas vada grupu nodarbības, ka viņi strādā pie tās pievienotās vērtības klientam, ka viņi izskaidro vairāk, kas tad ir tas, ko tas klients saņems. Un, piemēram, minēja arī tos pašus gadžetus. Nu, internetu veikaliem arī, man liekas, būs diezgan liels izaicinājums, vai vispār veikaliem pāriet uz internetu vidi, ka viņus var arī pasūtīt, ka nav vairs fiziski veikalam obligāti jābūt. Un ja es varu vienas un tās pašas lietas dabūt internetā, tad jautājums ir, kurš man palīdzēs varbūt izvēlēties, kā es varu nodrošināt virtuālo konsultantu. Ja man vajadzēs kādu lietu iegādāties, es visticamāk priecāšos, ja man parādīs, kā ar viņu apieties. Ja man būs kāds, kas paskaidro un tie video materiāli, un tādējādi es kļūšu uzticamāka vai uzticīgāka konkrētajam brendam, vai konkrētam internetveiklam, tas nekas, ka pieci cita piedāvā to pašu. Un tas ir atkal veids, kas ir jādomā arī visiem veikalu īpašniekiem, vai viņi vispār pāriet onlainā un vai viņi kaut ko stāsta par saviem produktiem. Jā, un viena lieta ir runājot par gadžetiem, bet tas var attiekties uz ļoti dažādām dzīves jomām. Nu, piemēram, brīvdienās mēs ar ģimeni strādājām dārzā. Un mums ir viens stūris, kur es redzu, mums tur vajag iestādīt vienu ogu krūmu, vai nu jāņogas, vai nu upenes. Un tagad visi veikali ir ciet. Nu, tikai pārtikas veikals un aptieka ir vaļā. Viss pārējais ir ciet. Pieņemsim arī, ja es aizeju uz tādu veikalu, nu, kas līdzinātos, teiksim, Latvijas tur Rimī vai Maximai, pat tā nodaļa, kur ir sēklas vai stādi pieejami, viņi ir aizklapēti ciet. Tu aizvilkti lentu priekšā un tu viņā netiec iekšā. Nu labi, bet es zinu, ka mums te ir fantastiskas dārzniecības. Vienkārši tādas, kur es eju baudīt to pašu dārzniecību un rezultātā nopērku stipri vairāk. Bet man tagad vajag to manu ogu krūmu. Un ko es daru? Sēžot dārzā, vēl ar gumīniekiem kājās, ar cimdiem rokās, vienu cimdu novelku ar telefonu, skatos tagad, atveru, sameklēju viņu mājaslapu. Skatos, pirmkārt, es nevaru atrast, kur ir internetu veikals. Es nevaru noticēt, ka tāda viena no lieliskākajām dārzniecībām visā Šveicē, ka viņai nav internetu veikals. Tad izrādās, viņš kaut kur iekšā, tur ir, nezinu, kur iebakstīts.
neatlaidīga, es atrodu, jo man gribas no tās dārzniecības to savu ogu krūmu dabūt. Es atrodu. Un izrādās, tur piedāvājumā ir, ja nemaldos, kaut kādi 9 dažādi produkti, 4 veida zemenes, viena kazene, un vēl kaut viena ābele un vēl kaut kas. Nu, tas ir vienkārši kaut kas nereāls, jo tā saimniecība, kad uz turien dodas iepirkties, viņi ir grandiozi, tie, kas kvadrātmetri vienkārši ir prātam neaptveram. Mēs tur reizēm pazaudējamies, kur mēs esam, un internetu veikalā viņiem ir apmēram 9 piedāvājumi. Turklāt es varu tikai izlasīt, man tur bišķiņ ir kaut kāds apraksts, viņš ir absolūti neērti lietojams, un es vīram saku, klausies tajā uzņēmumā, kur tu strādā, jums vajadzētu vienkārši iet pie tās dārzniecības un teikt, jo viņi strādā tieši e-komercijā. Reku, mums jums internetu veikals, viņi tieši taisa internetu veikals visiem lielajiem uzņēmumiem, bankām, apdrošināšanas sabiedrībām. Viņš tā uzmet aci un pasaka, ai, nu, priekš mums viņi ir pa mazu. Nu, mūsu projekti ir tur jau miljonos apmēram vai tuvu miljoniem, kas nozīmē, ka tā ir lieliska iespēja tiem, kas nestrādā ar tik lieliem klientiem, bet kas var apkalpot mazākus, bet tā, lai tas interneta veikals ir ļoti parocīgs tam lietotājam. Loģiski atsāksies atkal iespēja doties uz veikalu, liela daļa šo te dārzniecības fanu tieši tāpatās dosies uz to dārzniecību, bet tai pašā laikā vēl kaut kāda daļa būs pieraduši, ka es varu sameklēt, es varu dabūt visu vajadzīgo informāciju, man nav tur jāgrūstās, man nav jāgaida, kā man te visi stumjās garām, es varu visu to pašu dabūt, turklāt vēl to konsultāciju, jo man to visu atsūta. Jeb arī, piemēram, ja man dārzā uzmetas kādam augam kaut kāds, nu, kaut kas spokains virsū, nezinu, tur kaut kāds mazas oliņas vai kaut kāds tīkliņš vai vēl kaut kas parādās, es varu ar savu telefonu nobildēt to un aizsūtīt uz saimniecību. Kādreiz es to lapu rāvu gāju uz saimniecību, viņu bāze zem mikroskopa. Viss tas notiek jebkurā gadījumā uz vietas jeb elektroniski, jo apstrādā to elektroniskā informācija. Šobrīd es to varētu saņemt no sava dārza, nobildēju, aizsūtu, un ja man gribās, lai manam dārzam ir laba raža, iespējams, ja man, piemēram, tur būtu kaut kāda abonēšanas maksa, nu nezinu, kaut kādos saprātīgos apmēros, es droši vien to paņemtu, jo mana raža beigās būtu krietni labākā līmenī, nekā ja man katru reizi ir jādodās, jo tā krutā dārzniecība atrodas apmēram pusstundas braucienā no mūsu mājām, un man vienmēr ir jāpielāgojas viņu darba laikam, kas mani tracina, jo man kā strādājošam cilvēkam tas nav ērts darba laiks, un sestdienās, svētdienās daudzīties pa veikaliem mani neinteresē. Tāpēc, nu, atkal, te cilvēkiem, kas gribēs ņaudēt, cik viss ir slikti, vienmēr būs iespējā pārdzīvot, cik viss ir slikti, bet pat tādās vietās, kas mums šķiet, te nav iespējams reāli neko mainīt, jo tas ir jāaptausta, jāpasmaržo, vienu daļu var pārcelt arī virtuāli. Es jau Latvijā pazīstu vienu agronomu, kurš tieši tādā veidā arī strādā ar saviem klientiem. Kā tu tikko minēji, kad klienti viņai sūta video, bildes un viņa komentē. Un viņa to darīja tāpēc, ka viņai rūp. Viņai tiešām tik ļoti rūp tie klienti, un ja viņa nevar aizbraukt, viņai ir svarīgi atdot to tūlītējo informāciju. Tagad šī, man liekas, ir lieliski iespēja arī citiem pārņemt to pašu praksi. Jā, un tas, man liekas, kaut kādā ziņā attieksies arī uz medicīnas pakalpojumiem. Protams, ne jau uz visiem. Operāciju virtuāli neviens neuztaisīs. Biopsiju droši vien virtuāli arī neviens neuztaisīs. Bet ir kaut kādas lietas. Nu, es, piemēram, atceros, bija laiks, kad es nodevu analīzes. Man atsūtīja mazu paraudziņu. Man tikai tik bija jāizdara, cik jāpārdur pirksts un jāuztaisa tur tie daži asins punktiņi un jāizsūta projām. Un es saņemu to visu analīzi. Vēl ko es, protams, būtu gribējusi klāt, ka ar mani aprunājas zinošs speciālists un izstāsta un parāda, tev ir jāēd tas, tev ir jādara tas, tad tu būsi veselīgāk. Līdz ar to es pieņemu, ka gan tie gadžeti, kas ir vajadzīgi, lai šo te analīzi var veikt mājās, gan arī tas ekipējums ir nepieciešams jautājums, kurš visātrāk pakārtosies un kurš visātrāk iegūs jau tajā pieredzi un attiecīgi nostabilizēs savu speciālista statusu. Un vēl, piemēram, tāda lieta kā dermatologi. Es zinu, ka šobrīd mums ir dermatoloģiskās klīnikas, kas ir sākuši strādāt arī attālināti, jo reizēm pietiek to pleķi nobildēt un aizsūtīt. Un cik bieži cilvēks tādā parastā dzīvē, kad nav nekādu ierobežojumu, viņš nevar saņemties aiziet pie ārsta. Un es zinu cilvēkus, kas dzīvo nāves bailēs ar domu, ka man ir ādas vēzis,
Lai gan reāli viņš varētu aiziet pie tā ārsta, noskaidrot, bet tas ir neērti, tas ir grūti, ir jāpiezvan, ir jāpierakstās. Ir, kamēr tu tur aiziesi, tad tu skaties un riņķī tur tāds cilvēks ar ciešanām un tā, un sabaidies vēl vairāk. Bet kaut kādu varbūt daļu var atrisināt tīri tāpat nosūtot un saņemot pirmo, nezinu, tomēr tev ir jānāk pie manis un jānāk ir ātri, vai arī saņemot, o, nē, tas izskatās, ka tur viss ir vislabākajā kārtībā, reku, tās zāles vai tās mēra vai vēl kaut kas. Tieši tie paši ģimenes ārsti, man ir bijuši ļoti daudz konsultācijas, kas ir vienkārši saruna, kur ārsts man pat nav pieskāries, un tā, to visu var organizēt virtuāli. Un arī tas, ko tu minēji pirms tam par to, ka interneta veikalā nav salikts pat produkti, tas ir tas, ko šobrīd var darīt. Jo vienmēr mēs esam varējuši attaisnoties ar to, ka man ir tik daudz klātienes klientu, man nav laika tādām lietām. Tad jautājums, a, ko tad mēs šobrīd daram? Bet šis, man liekas, ir tas īstais laiks tādas lietas arī darīt, salikt tos produktus, aprakstīt viņus, paskaidrot, uztaisīt dažādas šīs apmācības. Jā, piemēram, es vienkārši iedomājos, cilvēki, kas šobrīd ir daudz bez darba, ir fotogrāfi. Nu, protams, ja viņš ir kāzu fotogrāfs, tā ir viena lieta, bet ja tas ir cilvēks, kurš māk bildēt produktus, tad piezvanīt tādai saimniecībai vai piezvanīt tādam veikalam un teikt, es jums sabildēšu, te ir tas, kā mēs to varam droši dabūt gatavu. Un ne tikai, ja pieņemsim, tas pasūtītājs pasaka, nu jā, bet tā krīze, zini, mēs tos 6 mēnešus, vai nu cik nu viņi tur ilgi būs, mēs izdzīvosim, mēs neaiziesim bojā, tas pārāk liela ņemšanās, nē, mums to nevajag. Bet ja tas pats fotogrāfs vai tā pati aģentūra, kas veido, pieņemsim, to interneta veikalu, viņiem pastāsta, ok, ja jūs skatāties tikai uz tiem 6 mēnešiem, tad nav jēga to darīt. Bet ja jūs skatāties, ka tā tendence paliks arvien lielāka, un tie, kam tas būs, aizies jums priekšā, un tas cilvēks, kurš būs iepircies pie viņiem interneta veikalā, pēc tam arī biežāk brauks pie viņiem uz fizisko veikalu, ja tas viņam ir tajā sasniedzamības rādījusā, tad jūs, ok, jūs varat nelikt viņas interneta veiklā tās bildes, bet jūs, piemēram, varat veidot ļoti labus aprakstus paskaidrojošus, kur cilvēki var ievākt informāciju, kur jūs nostabilizējat to savu autoritātes speciālista statusu, dēļ kā cilvēki pie jums ies arī ar citām lietām. Tieši tā, un izglītot, kā arī tie paši fotogrāfi var izglītot, ko tu vari izdarīt ar savu telefonu mājās. Mums tik daudziem ir gadžeti, ar kuriem mēs pat nemākam apieties. Mums vajag tikai vienu, divas aplikācijas un pēkšņi mūsu gadžets dara brīnum lietas. Jā, jeb arī, piemēram, fotogrāfs, viņš ir spējīgs, viena lieta ir nobildēt to objektu, otra lieta vēl ir apstrādāt to bildi, tā kā varbūt šī ir arī situācija, ja es tur nevaru būt fiziski klāt, varbūt es tev varu piedāvāt bilžu apstrādi. Tieši tā. Un vēl, man liekas, brīnišķīga lieta, ko man kolēģi padalījās ar tādu rakstu Skift.com, kad ķīniešu lielveikalu ķēde viena piedāvā variantu uztaisīt tā kā live stream, kā aug produkti, kurus viņi tirgo. Kā viņi tiek audzēti droši vien, kā par viņiem tur rūpējas? Un... Jā. Un kā, lai lauksaimnieku tā kā stiprinātu lauksaimniecību, kad, kāda ir tie apsāktiem produktiem, kāda ir tā izcelsme, kā rezultātā tam konkrētajam brendam esot ļoti pieaudzis apgrozījums. Man nav personīgie dati, tas ir atsaucis uz rakstu. Un tā ir, manuprāt, arī vēl viena no lietām, kuru var izmantot jau tagad. Lai stiprinātu mūsu uzņēmumu produktu, mēs varam arī veidot stāstu. Ja mums pašiem nav šobrīd tādas iespējas, tad kas ir mani sadarbības partneri, ar kuriem es sadarbojos, no kurienes nāk tas produkts, kādas izēvielas viņi lieto. Un tādējādi arī kafēnītis šobrīd var stiprināt savu produktu izcēlesmi un sadarbības partnerus un reklamēt arī viņus. Un, protams, jā, būs kāds klients, kurš aizies varbūt pat tiešo un paņems to produktu. Nu, tad ir jautājums, vai tas klients, nu labi, viņš dabūs to vienu produktu, bet to gala rezultātu viņš varbūt nepaņems no tevis. Un tomēr to sadarbības tīklu šobrīd veidojot, var, manuprāt, panākt krietni vairāk nekā baidoties no konkurences, kas ir viens no lielākajiem iemesliem, man liekas, kādēļ liela daļa neliek internetā saturu vai nestāst saviem klientiem vai nekomunicē ar viņiem, tāpēc, ka viņiem vēl, ka to skatīsies konkurenti. Un ja mēs baidamies no konkurentiem, tas ir kaut kāds limitēts cilvēku skaits, mēs pazaudējam tik daudz mūsu potenciālos klientus. Un mēs pazaudējam arī savējos.
Jo ja tie mūsējie, ja viņi pamazām jau, ja teiksim, kāds cits dara kaut ko ļoti vērtīgu, daloties ar vērtīgu informāciju, viņu draugi, viņu paziņas, caur sociālajiem mēdījiem, pie viņiem tā informācija atnāks. Un kas notiks tad, kad vēl notiek saucamie targetētā reklāma sociālajos mēdījos, Facebookā, Instagram, es nezinu, kur vēl, YouTube, LinkedIn droši vien, vēl viskaut kur. Tā kā pat, ja es nedalos sargājot savu noslēpumu, Tie, kas būs agresīvāki un aktīvāki, viņi var savākt to manu klientu, ka es pat aci nevarēšu pat pamirkšķināt. Tu, starp citu, pieminēji saimniecību. Man te ir lielisks piemērs. Es ielikšu arī linku no saimniecības, kas ir netālu no mums. Tā ir viena no veiksmīgākajām zemnieku saimniecībām visā Šveicē. Un viņi ļoti labi dzīvoja cepuri kuldami labajos laikos. Tagad, tad, kad sākās ierobežojumi, protams, ka viens no uztraukumiem ir cilvēki neiet pie viņiem uz restorāniem ēst, netiek svinētas kāzas, netiek rīkoti korporatīvie pasākumi, konferences, tie viņiem ir milzīgi zaudējumi. Bet viņi ļoti ātri reaģēja, viņi pārkārtoja savu ražošanu, nu, piemēram, ja normāli viņiem parasti ir ceptuve, kur cep maizi, kaut kā, nezinu, šveicieši ir nolēmuši daudzi, ka cep maizi mājās, viņi tos pašus graudus, kas viņiem bija, pārtaisa miltos. Miltus te vienkārši Šveicē bija diezgan grūti dabūt. Bet viņi ļoti veiksmīgi izmanto savus sociālos medijus. It īpaši Instagram. Viņi veido ļoti skaistas bildes, zinot, kā man tā vieta patīk. Es redzu, piemēram, saulēkta bildi. Es redzu to, reku jau spardeļus jau sāk novākt. Ja pieņemsim, viņiem ir tāds, kur maziņš spardeļus, tikai bišķiņi izlīdes virs zemes. Un viņi saka, ok, tulīt jau būs spardeļu. Tad viņi dalās ar lieliskām receptēm, viņi dalās ar lieliskām idejām, ar to, kā ar ģimeni kopā ēdot, kādas tur spēles var spēlēt vai pirms vai pēc tās ēšanas. Un viņiem ir pat, man liekas, štatā viens videogrāfs pilnīgi noteikti, tai pašā laikā arī visi viņi marketinga cilvēki ļoti labi māk taisīt bildes, stāstīt stāstus. Un man ir kaut vai tīri profesionāli ļoti interesanti, kādā veidā viņi to dabū gatavu. Un es zināju, es vīram teicu, ka, nu, ja mēs tos miltus nedabūsim šeit, tad mēs brauksim uz to saimniecību, jo tur viņiem ir tie milti gluži vienkārši. Mm. Un, manuprāt, ļoti daudzām arī kafejnīcām nāksies pārorientēties, ja es visu laiku varēju nopelnīt ar ienākošo plūsmu. Iespējams, ka pēc šī posma kaut kādu laiku cilvēki jau būs pieraduši par to, ka es varu sagatavot arī maltīti mājās, es varu sagatavot un ēdienas plānot. Man vairs nav tik liela vajadzība ieteist ārpus mājām. Un tad viens variants ir skatīties arī, kādas meistarklases var piedāvāt. Ja manam klientam patīk gatavot mājās, nevis viņu tikai vilināt pie sevis, ne, vairs negatavo. Ja viņš grib gatavot, tad māci palīdz tam cilvēkam gatavot. Un otrs variants šobrīd, man liekas, ļoti daudz piedāvā ēdienu uz mājām. Un tad paskatīties, kas vēl tam klientam ir vajadzīgs. Jo es dzirdēju arī Latvijā jau viens no piemēriem ir tas, kad tieks piegādā ūdeni, viņi sāk piedāvāt arī ēdienu, nu tā kā pakas. Un tā ir arī, man liekas, ļoti laba tā doma, jo ja es ar savu klientu sazinos, tad viņš no manis pērk ūdeni, kur viņš pērk visas pārējās lietas. Viņam noteikti ir kaut kādas citas vēl vajadzības, kuras no tām vajadzībām es varu kvalitatīvi piegādāt. Vai, tad arī atkal iegriež tas variants, ar ko man ir jāsadarbojas, lai es to varu piegādāt. Un tad ne viss uzreiz mums pašiem ir jāražo, bet tad veidot to sadarbības tīklu, un atkal tā ir kooperācija, nevis konkurence. Par restorānu runājot, es esmu redzējusi šobrīd jau vairākus piemērus, ka, piemēram, tie, kas ir augstas klases restorāni, nu, kur cilvēks tiešām viņš maksā par to, ka viņš ir tajā vidē, ka viņu apkalpo tāds un tāds viesmīlis. Tai pašā laikā šie restorāni nevēlas zaudēt savu reputāciju, ka, nu, ka tu esi gatavs samaksāt vairāk kā tur 100 eiro, piemēram, par savu maltīti. Bet viņiem ir jāizdzīvo šajos te trakajos laikos, un viņi, piemēram, ir atvēruši, teiksim, lieliskas augstas klases restorāns, viņi ir izkārtojuši, nezinu, burgernīca, pagaidu burgernīca, un viņi piedāvā cilvēkiem, ok, mēs jums piegādāsim burgerus, tie ir par daudz saprātīgāku summu, cilvēkam samaksājumāku summu, bet es tai pašā laikā nekanibalizēju savu biznesu. Līdz ar to, tad, kad atsāksies dzīve kāda no viņa
būs pēc šīs te, pēc šiem te ierobežojumiem, tie cilvēki, kas gribēs nākt uz restorānu, viņi nebūs tādi ar attieksmi, nu, paskat, reku krīzes laikā jūs man varējāt to pašu maltīti dot par zemāku summu. Kāpēc, lai es tagad maksātu vairāk? Jo viņi arī krīzes laikā to maltīti nevar dabūt par zemāku summu, bet gribēdami ēst, gribēdami ēst to lielisko ēdienu, ko gatavo šis restorāns, viņi dabū burgerus, ir kas dabū vēl tur visdažādākos repus, nu, ka viņi pārkvalificējās uz konkrētām lietām, tas tiek darīts ar lielisku attieksmi, uzjautrinošā veidā, ļoti radošā veidā, kur tieši tā sajūta, ka mēs esam daļa no tās community, nu, no tās tā kā vienas cilts, tā kā viena kopiena, un tur ļoti daudz situācijas var atrisināt arī šādi. Kas tev vēl, Elīna, to piemēriem? Tas pats, kas bija arī tajā rakstā, viens interesants piemērs bija par bezkontakta piegādēm, par mašīnām, kurus vada, tātad nav pat šofera, kuras paša sevi vada elektromašīnas, un kurās ir jau sapakotas piegādes, kas var kļūt par autoveikaliem. Un tas arī ir viens no veidiem, par ko padomāt, kā var nākotnē, ja es šobrīd piegādēju ir fiziski, kā varētu nākotnē tas attīstīties. Bet tas jau, vai tad tas jau tagad notiek, ja tas ir izstrādes procesā, jo es nezinu, vai ir tādas pašvadības mašīnas, kas jau, kam jau ir atļauts braukāt riņķī. Ja tas pilnīgi noteikti būs, kā man Mišels bieži atgādina, kad mūsu bērni diez vai dabūs iet autoskolā, jo nebarēs vairs neviens braukt ar pašvadīšanas, pats vadot savu automašīnu, jo tas būs pārāk bīstami, daudz drošāks būs šīs te automašīnas, kur tu iesēdies kā pasažieris iekšā. Tas būs kaut kādu, nezinu, mazāk kā 10 gadu laikā visticamākais, nu tad jau redzēs, kā tur reāli būs, bet es nezinu, vai tās piegādes jau ir iespējamas ar bezvadītāju mašīnu, ja tas būs tikai vēl. Un visticamāk, ka tas ir vēl trends. Es pat neesmu pārliecinājusies, vai un kur tas tieši ir. Un būtība tajā ir padomāt, kādā veidā es varu automatizēt arī savu biznesu, kā es varu palīdzēt tam klientam pašam sapakot, izvēlēties, ko viņš grib ar visām piegādēm, nu, kad kā var to visu procesu, ko es šobrīd daru, varbūt manuāli pārvērst automatizēt. Jo tas tikai pierāda, ka nu, varbūt tas nebūs ar šo krīzi, bet pēc X gadiem, 5-7, tas jau būs realitāte. Kāds no maniem konkurentiem vai kāda no lielajām kompānijām jau varēs to atļauties? Kā es dzīvošu tajā laikā? Un varbūt, ka šobrīd tas būs viens mazs solis, ko mēs varam darīt automatizācijas virzienā. Un ar skatu nākotnē, ka mēs jau esam gatavāki. Un kaut vai veltīt pusstundu uzņēmumā paģenerēt idejas, ko mēs varam automatizēt? Jā, man šķiet, ka katram arī ir ļoti izdevīgi apzināt to savus resursus. Tas ir tieši tas, ko tu mācī cilvēkiem un uzņēmumiem resursu medībās. Ka, piemēram, šobrīd, ja ir transporta uzņēmums, jeb ja uzņēmums, kurā rīcībā ir braucamie, ja viņš ir bez noslogojuma, tad vienkārši domāt, kam šobrīd ir vajadzīga kaut kāda pārvadāšana. Un pārtikas pārvadāšana ir vaiprātā vajadzīga. Mums Šveicē nav iespējams nopirkt internetā veikalā ēdiena piegādi, lai tas ne agrāk nekā 3 nedēļu laikā. Un tas ir tāpēc, ka viņiem vienkārši trūkst šīta darba spēka, ne tikai kas sapako, bet tie, kas nogādā, nu tīri, jā, ar transportu kādā veidā viņi nogādā. Un tad uzrunāt tos uzņēmumus un teikt, hei, reku, mums ir tas un tas, tik un tik automašīnas, mēs jums varam nodrošināt to un to. Te ir, nu, iespēja mūsu sadarbībai un nākam un risinam kopā to. Tieši tā. Vēl viena lietām, kas arī īsti nav nekāds jaunums, un tomēr es domāju, ka šobrīd daudz sfēras var apdomāt. Visvairāk tu izmanto nekustamo īpašumu 360 grādu video, lai, ja gadījumā cilvēks nevar fiziski aiziet, ka viņam ir iespēja tā kā apskatīties, kāds tas plānotais dzīvoklis ir. Un atkal padomāt, kuros vēl biznesos tas varētu šobrīd noderēt. Un tas, protams, šobrīd palīdz ceļot. Tiem, kur ir iespējams, ir šie visi muzeji apskatām tādā veidā. Un noteikti tas kaut kur arī biznesā var palīdzēt. Un padomāt, kādā veidā un kādu pieredzi es savam klientam varu tā kā nodrošināt. Man liekas, vēl būtiska lieta ir tāda, ka sagatavoties, ka šis jau nav vienīgais vīrus. Un ja tā ir, tad cilvēki vairāk uzmanību pievērsīs arī dezinfekcijai, veselībai, imunitātei. Un arī šīs nozares var augt. Ļoti daudz uzņēmumu, tas, ko es arī dzirdu no saviem klientiem treninglabā, ja pirms tam teica, oj, nē, mēs nevaram strādāt no mājām, mums tas ir pārāk sarežģīti, sakārtot visas sistēmas pieejas un tā, tad tagad viņi bija spiesti to izdarīt un izdarīt ātri. Kas nozīmē, ka
liela daļa cilvēku pēc tam arī gribēs strādāt no mājām. Kas atkal paver iespēju visiem, kas piedāvā ofisiem, varbūt aprīkojumu, šobrīd sāk piedāvāt privātpersonām. Jau gatavus setus, tā lai tie krēsli ir ērti, transformējamās mēbeles mājās, aprīkojumu video, audio, kas varbūt ir, nu, jo kvalitāte jau arī šobrīd diezgan augsta latiņa ir. Nu, tad to, kas varbūt agrāk bija tikai profesionāļiem, šobrīd, lai arī privātpersonas māk lietot, var lietot un lai tas ir vienkārši. Tātad arī šis bizness visticamāk transformēsies un arī var mainīties. Jo agrāk viņi varēja teikt, ka, o, ne, mums interesē tikai lielie pasūtījumi. Varbūt, ka šobrīd var uz masu. Un tas ir vēl viens no, jā, vēl viens no biznesiem. Un tā strādāšana no mājām, viņa atkal paver pilnīgi cita veida problēmas, jo es domāju, nevienam vien vadītājam ļoti pamatīgas galvassāpes sagādā tas, kā es nodrošināšu, ka cilvēki tiešām strādā, nevis tur luni laiž. Un lielākoties tas attiecās uz uzņēmumiem, kur cilvēki nav pašmotivēti strādāt, kur viņi strādā, jo viņus pieskata vagars. Nu tad kā nodrošināt to vagaru attālināti, vai vēl jo labāk, kā mainīt savā darba vietā kultūru, ka strādāt tas ir forši. Nu, piemēram, man vīru uzņēmumā, kur mans vīrs strādā, tā ir tāda pašsaprotama lieta, ka es nešmaukšos. Nu, kur vienkārši arī viņiem viens no lielākajiem iebildumiem, kad atļaut mājas biroju vairākas dienas nedēļā, pirms vispār krīze vēl notika, bija, ka kādai daļai no vadības bija sajūta, ka nu, tagad tad visi tur neko nestrādās. Tik sēdēs mājās, ierakstīs stundas, kas strādā, bet īstenībā nestrādās. Bet patiesībā cilvēki ļoti atbildīgi dara savu darbu, tāpēc, ka viņi grib, lai viņiem šī te iespēja strādāt no mājām arī turpinās un lai vienkārši darbs viņiem turpinās. Un tas ir tikai vai ir rezultāti vai nav rezultāti tam, ko tu dari. Bet man šķiet, ka tā ir lieliska iespēja daudziem konsultāciju uzņēmumiem tieši strādāt ar uzņēmumiem un palīdzēt sakārtot situāciju tā, lai darbs no mājām ir izdarāms. Kas vēl ir kādas problēmas, tu redzi, šeit tieši ar tiem mājas, no mājas strādāšanas? Viena no lietām, kur, man liekas, ko var atrisināt, ir Latvijā ražot darba laika uzskaites sistēma, aplikācija, ko draugiem grupa ir izstrādājusi, un tas arī var palīdzēt saprast, cik tad stundas strādāja, nestrādāja un kā vadīt attālināti. Noteikti liels izaicinājums ir visiem, kas ir strādājošie vecāki, kuriem šobrīd ir arī mājmācība, un tas noteikti ir milzīgs jautājums, kā strādāt un kā strādāt produktīvi, ja mājās ir vēl daudz citi, kuri grib visu kaut ko un prasa ēst un gatavot un tā. Un milzīga lieta, kas ir disciplīnas jautājums. Kā cilvēki godīgi arī manā uzņēmumā, man pārdevēja teikšu, ka arā ir tāds laitiņš, man negribas strādāt. Un šeit rodas jautājums, ko? Nu, un šis ir, nu, ko tajā brīdī darīt? Un es priecājos, ka man kā vadītājai to pasaka godīgi, nevis man mānās un saka, o, nu, es te ļoti kārtīgi strādāju. Jo tikai tad, kad ar mani runā godīgi, es varu kaut ko domāt, kā palīdzēt tam cilvēkam disciplīnu un motivāciju veicināt. Un mēs, piemēram, savā uzņēmumā esam ieviesuši to, ka katru dienu mums ir sazvans, video sazvans ar visu komandu, kur mēs izrunājam, kas ir labākais, kas ir noticis un kas ir jauns uzzināts no tirgus. Un tas ir veids, kā es varu gan arī bišķi monitorēt, gan arī redzēt, kas notiek ar tiem cilvēkiem. Ja viņi visu dienu, visu laiku saka vienu un to pašu, tad tur kaut kas tīrs nav apakšā. Ja es zinu uzņēmumus šeit Šveicē, kas strādā ar pārdošanu, kur parasti visiem esot no birojā vai krietnu daļu laika strādājot no birojā, sapulce visbiežāk notika pirmdienās no rīta. Nu, arī man vīru tajā darba vietā arī sapulce notiek pirmdienā no rīta klātienē. Bet tagad, kad ir mājas birojs, šī sapulce notiek katru dienu no rīta, un uzņēmumam iekšienē ir šis te, nu saucamais, dashboard, jeb kontrolas panelis, kur visi redz datus, cik mēs esam pārdevuši, cik mums ir vēl jāpārdod, lai mēs varam atļauties, ka mums ir šie te darbinieki ar tādām algām, kas ir. Un katrs cilvēks zina to savu atbildības līmeni, ka ja es darīšu, tad mūsu uzņēmums turpina strādāt, un mēs varam arī šādā veidā strādāt. Ja es nedarīšu, tā tad tam būs sekas. Bet tā kā nepietiek ar to, ka cilvēkiem to pasaka reizi nedēļā, nepietiek ar to, ka tu pasaki to kvartālā vai reizi mēnesī, tas ir jāatgādina krietni biežāk un jāsaņem šī te atgriezniskā
saite no cilvēkiem. Un ja mēs pat nerunājam par krīzes situāciju, bet runājam par dzīvi pēc viņas, tad, kad sāksies atkal talanta medības, kā, nu, teiksim, ir nozars, kurās trūkst darbinieki, un tā situācija atkal aktualizēsies šobrīd, jā, nu, būs diezgan viegli dabūt darbā cilvēkus, jo gluži vienkārši, nu, viņi būs pieejami, bet tad, kad tas aktualizēsies, tad būs daļa cilvēku, kas tā arī gribēs strādāt no mājām, un jautājums ir, vai tas uzņēmums būs sagatavojis savu darbu jau šobrīd, izmantojot to situāciju, lai var cilvēkiem vismaz daļu laika piedāvāt mājas biroja darbu. Un vēl viena problēma droši vien būs ar tiem, kas ir cilvēki, kuriem pasarg dievs no mājām strādāt. Man ir vajadzīgs tusiņš, man ir vajadzīgi citi cilvēki, es negribu mājās strādāt, man ir iebjās no mājām strādāt. Tad problēma būs, okay, kā tu kā uzņēmuma vadītājs vari savienot tos, kas grib no mājām strādāt ar tiem, kam savukārt ir vajadzīgs risinājums kaut kādam darbam birojā, lai tas ir izmaksu sakarā saprātīgi, gan arī cilvēku pārvaldības sakarā saprātīgi. Ko tu šeit redzi, Elīna? Vēl viena lieta ar cilvēku pārvaldību, kas ir būtiska, tas, ko saka ļoti daudzi psihologi šobrīd, ka visticamāk būs lielāka izdegšana, vēl vairāk cilvēku saskarsies ar depresiju. Jo vairāk strādā no mājām, jo arī tā koncentrēšanās spēja zūd, kas ļoti var ietekmēt uzņēmumu produktivitāti un uzņēmumu vadītājiem jau tagad ir jādomā, nu, ko es darīšu? Es nevarēšu vienkārši pateikt savam cilvēkam saņemies. Un kā es atbalstīšu, kāda ir mūsu uzņēmuma politika, kāda ir mūsu uzņēmuma kultūra šajā jautājumā, ko mēs esam gatavi nodrošināt? Kā mēs pārkārtosim darba stundas, darba laiku, ja gadījumā notiks kaut kāda šī izdegšana vai jebkādā veidā, kā mēs atbalstīsim. Un tas arī no vienas puses paver atkal ļoti daudz biznesu tiem cilvēkiem, kas var palīdzēt šajās situācijās. Tātad vienmēr, man liekas, ir jāskatās gan vieni, kuri šajā situācijā var zaudēt, un otri, kas var iegūt. Un tad kā būt gatavam uz jebkuru no tām situācijām? Jā. Kas vēl ir tāds, ko tu redzi? Viena interesanta lieta bija par, arī tajā rakstā bija minēts, uz kuru es pirms tam minēju, ko kolēģi Ginta padalījās, ir online statusa lietas. Un, kas tas tāds ir? Man tas ļoti saslēdzās ar Jānim Skutelim, pirms kāda laika bija šovs, kur piedalījās geimere un strīmere Danuts. Gamer nozīmē, viņi spēlē datorspēles, ja es pareizi saprotu. Jā. Labi. Un streamer nozīmē? Tajā dzīve, jā. Viņa spēlē un pārējiem ir iespēja tā kā skatīties, pievienoties, kopā spēlēt ar viņu. Un viņa stāstīja par pilnīgi man līdz šim nesaprotamu biznesu, kas nozīmē, ka ir cilvēkiem iespēja gan skatīties, kā viņi spēlē, viņi ir izveidojusi savu mūziku, emojijus, un tu vari nopirkt to no viņas, un spēlējot kopā, tad izmanto tieši tās pašas lietas, kuras viņi izmanto. Un tad, protams, kad, kur biznes? Biznes ir no reklāmām un no subscriberiem, kuri tad piesako līdzi un seko līdzi visām šīm lietām, un kuri grib tos bonusus. Un, ja man kādu brīdi likās, ka okay, tas uz mani īpaši neatiecās, tad tagad saprotu, ka tur pavarās ļoti interesants bizness, par kuru ir jāmācās jau tagad, lai būtu tā kā soli uz priekšu, jo tas jau notiek. Tas nav kaut kas tāds, kā mēs runājām par mašīnām, kas paši sevi vada. Tā jau ir šodiena. Un tad kā es savu produktu varu popularizēt caur šīm lietām, jo arī viena lieta, kas tur pelna caur reklāmām, ir visi, kas piedāvā spēļu aprīkojumus. Ir uztaisīti gan dzērieni, gan apģērbi, kas ir saistīti gan ar to spēli, gan ar citām spēlēm. Un tad iespējams, ka sporta breču veikaliem šobrīd ir jādara kaut kas ļoti līdzīgs. Jāuzrada pašiem savas spēles, kur cilvēki var spēlēt, sadarboties ar jauniešiem, un tad tādējādi viņi veicina arī to, kad pie viņiem uz veikalu nāk vai uz internetu veikalu nāk. Iespējams, ka mūzikas instrumentu veikaliem, kas tirgo mūzikas instrumentus, ir jādara atkal kaut kas ļoti līdzīgs. Ir jāsāk taisīt spēles, mācīt online, un tur viņiem pavarās XYZ idejas, ko vēl var darīt, kā izmantot to, ka tas notiek. Un nevis tā kā cīnīties vai pateikt, nē, mans klients vienmēr būs klātienē, bet paņemt arī to, kas ir online klients. Un man liekas, ka UFO ienes ļoti interesantu
pavērsienu un izklaides industrijā. Jo viņš uztaisīja mājas ballīti, kurai varēja pieslēgties. Tas bija bez maksas, tas bija DJ pasākums. Un tas sākās kā joks, un tāpat laikā tur arī var pavērties biznesa. Kāpēc gan neuztaisīt vispasaules ballīti mājās? Tu tev ir iespēja čatot un kaut kādās istabās arī iepazīties, un tur arī Tinderam parādās pilnīgi cita iespēja. Nu, tad tās idejas, īstenībā, ko šobrīd var pavērst, un šo laiku var izmantot ārkārtīgi kreatīvi, manuprāt. Jā, es pati nesen saskāros ar to, ko tu tur runā par gameriem un streameriem. Manam bērnam lielajam ir 8 gadi, un nu, viņam nav sava telefona, viņam nav sava datora, bet noteiktā laikā, uz noteiktu laika sprīdi, viņš var lietot kādu no mūsu vecajiem telefoniem, un tas, ko viņš dara, viņš skatās Minecraft, un viņš skatās YouTube, kā viens, laikam sauc viņu Sharkboy, spēlē šo te spēli, un es viņam saku, kā vispār tev kaut kā, es saprotu, tu pats spēlē to spēli, tas ir interesanti. Kas tur var būt interesanti skatīties, kā cits spēlē to spēli? Bet es redzu, ka viņam ir uzlabojusies angļu valoda, un kas man ļoti pārsteidz, ka uz savu dzimšanas dienu bērns, kuru nekad nav interesējušas drēbes, nu kā lielāko daļu bērnu, atnāca un pateica, kad lūdzu uzdāviniet man uz dzimšanas dienu Sharkboya t-shirtu. Un es saku, priekš kam? Bet atkal tā ir vieta, tā ir laba auditorija, uz ko attiecīgi var to savu preci reklamēt. Ja Sharkboys pastāstīja, ka viņiem ir savs t-shirts, tad ko nu vēl visu Sharkboys vai jebkurš boys un jebkurš girls vēl var pastāstīt. Un mēs varam tam turēties pretī, bet saprāt robežās var arī skatīties, kādā veidā to var izmantot, lai vienkārši pats var tālāk darīt savu darbu, kas cilvēku pašu sajūsmina. Kas vēl, Elīnīt? Un tas, par ko man šķiet arī, ko es esmu saskārusies ar klientiem, ka viņi saka, jā, bet tas neienesīs lielu naudu. Nu, tas ir vairāk laiku aizņem. Tur, nu, cik tur es tur nopelnīšu? Un jā, šobrīd, varbūt, kamēr nav tā auditorija, tas arī neienesīs milzīgu naudu. Un tomēr, ja nebūs tas klātienes klients ilgstoši, vai ja ilgākā laika periodā viņš samazināsies, nu, cik ilgi mēs varam atļauties to nedarīt? Un ļoti daudziem biznesiem arī sakārtoja to pašu online vidi. Viņi sakārtoja īstenībā tādu pasīvo ienākumu. Es ieguldu investīciju tagad, es sarakstu visu, es salieku un tad notestēju, kāda ir tirgus reakcija, ko es tālāk varu darīt, kur man promotēt, kā tirgus pērk, un tad saprast, kas ir mani nākamie soļi. Un iespējams, ka tur patiešām ir iespēja sasniegt šo brīnišķīgo plānu, ko visi grib, kad es sēžu pie jūras sauļojos un man vienkārši kontā nāk nauda. Varbūt, ka jā, un protams, ka ne visos biznesos. Un jautājums ir, kas notiks ar tiem biznesiem, kuri nevar šādā veidā pāriet online vidē un kādā veidā plāno pārkvalificēties tie cilvēki. Un bieži vien tad, kad mēs arī konsultācijā par šo runāju, es redzu, ka cilvēkiem no tā visas informācijas jau galvas prākst. Un tagad ar ko sākt, un viņi bailēs jau sastingst. Un tad ir vienkārši atgriežās pie ļoti, ļoti vienkāršas patiesības. Netaisīt pieņēmumu, ka tu zini, kas ir vajadzīgs taviem klientiem. Reāli sākt zvanīt. Patiešām vienkārši piezvanīt un taisīt, nevis pārdot, kad šis ir īstais laiks tieši tagad un tieši tulīt, bet pajautāt, kas tev šobrīd ir aktuāli, kas ir tavas problēmas, kas ir tas, kas tev ir lielāki izaicinājumi, kas notiek ar taviem darbiniekiem, un taisīt aptāju, lai saprastu, kāds ir tas potenciāls, ko es varu pēc tam piedāvāt un atrisināt savam klientam, un nevis tā kā sarauties un vienkārši baidīties par to, ka es taču neko nesaprotu no IT, bet viens ir noskaidrot, kas ir vajadzīgs klientam, un tad otrs ir sākt meklēt risinājumu, jo šobrīd, man liekas, šī situācija mūs vienkārši piespiež to visu darīt. Piespiež mācīties, piespiež augt, un no vienas puses labi, ka tā. Ja mēs nenovecosim tik ātri, mums vienkārši smadzenes būs krietni labākā kondīcijā tie, kas šo te iespēju izmantos. Es gribu pieminēt vienu lietu, ka pieņemsim tie, kas cilvēki, kas rada saturu, tie, kas raksta tekstus, tie, kas taisa visdažādākos grafiskā dizaina darbus, ir viena lieta gaidīt, kad pie tevis kāds atnāks un paprasīs. Otra lieta ir apzināt visu iespējamo klientu, gan kas ir, gan to, kas vēl varētu būt vajadzības, jau kaut ko viņu labā izdarīt, kaut vai tīri aiz labās gribas, ja ir tāda iespēja, piedāvāt viņiem, iedot tā patās, un kaut kāda daļa no šiem cilvēkiem atnāks un būs tavi klienti, kaut vai tas pats, ko mēs pieminējām, visādas virtuālās konferences, visi šie interneta veikali,
lai es kaut kur kaut ko gribētu pirkt, man ir vajadzīgs vai nu laba bilde, kopā ar man saprotamu, sagramojamu informāciju man nederēs, ja viņu pasniegs dārznieku valodā. Man lūdzu vienkāršo cilvēku valodā to apskaidrot. Tajā pašā laikā, ja es skatos par kādu pasākumu, man vajag, lai tas nu, tā kā sakustina mani emocijas un to vienkārši uzdrukāt, kuram katram nesanāks. Tur ir vajadzīgi cilvēki, kas to spēj izdarīt. Un lieta, man liekas, visbūtiskākā, kas šajos laikos celsies uz augšu un kas šajos laikos spēs noturēties un kas šajos laikos ies pa burbuli, ir cilvēki, kuri neveiksmi, jeb neizdošanos neuztver kā galīgo spriedumu, ka tā tad nav vērts, jo būs, kas pamēģinās kaut ko onlainā darīt. Viņiem nebūs uzreiz tie rezultāti, varbūt vēl krietnu laiku nebūs tie rezultāti. Un tad ir, nu tā, es pamēģināju, man nesanāca, tas viss ir fufelis, ja varbūt citiem tas darbojās, man tas nedarbojas. Ja mēs, piemēram, paņemam vecākus, kuriem ir mazs brēcošs bērns, Un ja tu to bērniņu brēcošo pacel augšā, pājā viņu tur pašūpo, bet viņš turpina brēkt. Nu, ko tad tu darīsi? Tu taču neliksi viņu lejā uz dīvāna un neteiksi, ai, man nesanāca. Nav vērts. Tu darīsi jebko, kas vien ir iedomājams, apzvanīsi visus, izprovēsi, kas jau tev uz mājām ir, līdz kaut kas darbosies, līdz viņš beigs brēkt. Kaut vai aizies pie speciālista. Tieši tāpatās kā par tām pašām kurpēm, ko es esmu jau stāstījusi. Tad, kad mums vajadzīgas kurpes ziemā ir, tas nav tā, ka mēs ieejam veikalā, uzmēram vienas kurpes, nedara, spiež. Anu i nafig, un to kurpi pret sienu vai pa logu ārā, kurpes nav domātas man, iešu mīnusos ar basām kājām. Nu nē, tu meklēsi, kamēr piemeklēsi tās kurpes, kas tev dar. Un tieši tāpatās ar tiem risinājumiem, kas šajā mums izaicinošajā dzīves situācijā ir vajadzīgas gan tam, lai izdzīvotu un labi dzīvotu šos mēnešus, gan arī tam, kāda dzīve izmainīsies un būs pēc tam. Un neviens nespēja paredzēt. Viss, ko mēs ar tevi esam izrunājušas, tas nenozīmē, ka tā obligāti notiks. Tās tie ir iespējamie scenāriji, un ja kādam viņi var noderēt, tad mēs tikai priecāsimies, ja cilvēks liks lietā to, kas viņam ir izdevīgi, to, kas viņam ir piemērots, to, kas viņam var palīdzēt. Un savukārt, jebko, kas viņam traucē vai ir izrādītos viņa situācijai galīgi nederīgas muļķības, nu taču lūdzu atmet un vispārībā nedomā vairāk par to tālāk. Elīna, vai ir vēl kaut kas, ko tu gribi piebilst? Vienkārši, ka šī ir tāda laba iespēja trenēt prātu, jo mums ir ļoti populāra šī biohackinga komūna un visi grib nodzīvot līdz 120 gadiem. Nu tad, ja ir jānodzīvo līdz tiem 120 gadiem un šobrīd ir 30-40, tad cik daudz gadi vēl ir priekšā? Cik reizes mums vēl nāksies transformēties un mainīties? Un ja mēs pieturēsimies pie tā, ka nē, šitas ir pareizais bizness, nopietni, nu kurš bizness, nu tā, nu vēl 60 gadus ir nemainīgs. Un ar tādu, nu, ieinteresētību, man liekas, skatīties uz to procesu, nu, kad challenge accepted, ko mēs šitā varam izdarīt. Mēs esam diezgan ilgu laiku runājušas par visādām iespējām, par visādām paredzamām un neparedzamām tendencēm, bet mēs esam pieskāršās tikai ļoti nelielai sfērai, ļoti nedaudz salīdzinoši nozarēm. Es atceros, tad, kad mēs ar tevi un vēl daži speciālisti kopā konsultējām cilvēkus par to, kādu risinājumu viņiem varētu noderēt tieši finanšu jomā, lai varētu gan izdzīvot biznesu vai indivīds pelnot naudu, gan arī dzīvot labi pēc krīzes. Tad nu, nav paredzams, nu, ir grūti iedot visiem masveidā visu ko. Tāpēc, ja gadījumā mums būs iespēja ar tevi uzrīkot vēl kādu no šiem te notikumiem, mēs noteikti cilvēks par to painformēsim. Tāpēc es aicinu paskatīties mūsu sarunas lapā, kas būs ugunsskola.lv slīpsvītra cilvēki jauda 30, cilvēki jauda 30, tur, ja būs pieejama šī iespēja pieteikties pie Elīnas uz konsultāciju par to, kādi resursi ir tavā rīcībā cilvēki vai uzņēmuma vai komanda, lai jūsu dzīve būtu gan dzīvojama tālāk šobrīd, gan arī labāka pēc krīzes, tad es noteikti iesaku to izmantot un rīkoties labi aši. Un šobrīd rit burtiski pēdējie metri, lai mūsu iepriekšējā konsultācija, kur ir tieši tas, ko Elīna stāstīja, ko arī citi piedāvāja, kā risināt,
risinājums, ka cilvēki var to noklausīties un izmantot savā situācijā. Un to mēs varēsim izsūtīt cilvēkiem, kas ir pierakstījušies ugunsskolas jaunumiem. Tā kā zem šīs pašas intervijas ir arī saite, kur var pieteikties jaunumiem. Un vienkārši, mēs, ka tuvākās nedēļas laikā cilvēki to saņems arī, arī uz e-pastiem. Tā kā saite, kur visu skatīties, vienalga vai tu šo pēti YouTube vai klausies podcasta versijā, ir ugunsskola.lv slīpsvītra cilvēki jauda 30. Nu, viss bez garumzīmēm, bez mīkstinājuma zīmēm. Elīna, vai ir kaut kas, ko tu gribi noslēgumā novēlēt cilvēkiem? Turpināt ar tādu pozitīvu skatu, turēt tīru galvu un testēt jaunas idejas, kļūdīties. Jā, pat tiešām daudz un dikti mēģināt pakļūdīties, saprast, ka tas viss ir okay, un mēģināt atkal. Jo šobrīd, manuprāt, nevienam nav pareizās atbildes. Neviens nezin, kad tas beigsies, kā tas beigsies un kurš no biznesiem izdzīvos un kurš no biznesiem būs miljonu, miljardu biznesu tālāk. Tādēļ testējam un sadarbojamies. Tas ir tas, ko es novēlu. Tie cilvēki, kuri jūt, ka viņiem ir vajadzīga tava konsultācija, tieši tavi ieteikumi, tavi risinājumi, vienalga vai tas ir ar pārdošanu vai ar finansēm saistīts vai ar resursu medībām savā uzņēmumā vai tīri personīgi, kur viņi var tevi atrast? Ar prieku, tātad pelčer.lv, šobrīd ir online konsultācijas un ir arī iespēja online mācīties, jo arī es uztaisīju divus video treniņus, kas ir gan par finansu coachingu, finansu plānošanu, gan arī par pārdošanu, nu kā, tad, kā šajā laikā pārdot. Un tu, tie ir ne tikai treniņi, bet tur arī ir iespēja ar tevi tiešsaistē arī sarunāties, uzdot jautājumus, no tevis dabūt ieteikumus un risinājumus. Jā, tieši tā. Paldies tev par šo sarunu, un es domāju, ka tā nav pēdējā mūsu saruna, zinot, kā mums patīk atrast visam, kam risinājums, droši vien mēs to visu turpināsim. Paldies, Elīna. Paldies, Lāsa.